Re, viss ēters ir te! Ņemam, ka grupai Very Cool People ir jaunumi, otrs singls no rudenī gaidāmā albuma. Nu, ko redzēsim, vai tāds pats enerģijas lādiņš kā Allaž, bet to mums palīdzēs noskaidrot Ramona. Labrīt! Jā, grupa ir ieradušies šeit pie mums. Zaicelā, lūk, viņi jau... Grupa jau sauc gan mūsu, gan arī mani sveicina. Jā, paldies jums liels par tik ļoti skanīgu sasaukšanos rīta. Kāds... Tu mums iemācīji. Paldies, ka visiem pastāstījāt. Kāds noskaņojums šorīt, kāds noskaņojums pavasarī? Nopietns. Nē. Un svētku. Visiem es novēlu vērt vaļā šampāniešus, jo šodien ņemam brīvdienu. Bet kāpēc Ziemassvētku noskaņos? Tas nav Ziemassvētku, tas dekorācijas vienkārši. Labi, nedaudz par dziesmu. Jūs paši esat minējuši, ka jaunā dziesma ir veltījums Latvijas mūzikas renegātiem. Kā to saprast? Nu, tas ir tiem, kas turēja šo buru un 70., 80., 90. Gados spēlēja žāzu un visādu instrumentālo mūziku. Un grupās bija saksofoni un instrumentālās daļas. Visiem tur šautauts, visiem ansambļiem, kas VFA tur mēģināja un kas mēģināja visādās citās vietās un visādās citās lietās. Dziesmai tādi ļoti viegli vārdi izvēlēt. Tas ar mērķi, lai visi atceras un tur var dziedāt līdzi. Tur, es domāju, līdzi. Pie komponistam ir bišķi jāpastāsta. Vai komponists varētu, lūdzu, pastāstīt? Viss noteļ ļoti. Nu, es arī tos vārdus es ilgi domājis. Man īstenībā skanderbu uzrakstīt bija daudz sarežģītākā vārdus. Nē, bet otrādāk vārdu man. Tur ir dziļums. Kādi ir dziesmas vārdi? Bā. Cik reiz gāja? 17. 17 reizes bā. Paldies. Un kā ar videoklipu? Videoklipu mēs gribētu vēlreiz paldies pateikt Oskar Kebabnīcas ķēdei, kura nosponsorēja šo klipu, un arī Ķekavas dižākais filmu režisors Oskars Ozoliņš izstāstīs par klipu. Sliktāko operāto, un tādēļ... Jā, iesaku jums visiem noskatīties un izbaudīt šo video. Jā, bet ja mēs atceramies, tad runājot par Oskara Kebabnīcu, tad nu, tas, protams, bija izdomāts. Un šī te ķēde, kas sponsorēja... Nu, nē! Ar citu, te patās arī vestibilā būs drīz busiņš mūsējais brauks iekšā. Labi, bet pirms mēneša jūs ledāt klājā dziesmu Oskar. Ar ko pārsteigsiet maijā? Maijā īstenībā būs dziesma vēl viena, kura sauksies Kamarada emigrante, un tajā bez mums visiem piedalīsies arī aktieris klipā. Tas iespaidīgi? Iespaidīgi, jā, jau profesionālā līmenī. Un cik es dzirdēju, arī tur mums arī būs dejotājas divas. Es dzirdēju, viena sauc Ramona, un otru es neatceros, man liekas. Man Ija nebija Ija. Ija un Ramona, man liekas. Tā kā, jā. Jā, man liekas, jā. Labi, tad mēs gaidīsim to, kas maijā būs gaidāms, bet pandēmija, cerams, ka pavisam drīz beigsies, vai jūs esat kaujas gatavībā tam brīdim, kad pandēmija beigsies un kultūras dzīve atsāksies? Kur pirmie koncerti, kādi plāni? Jā, skatāties, Very Cool People Org, jā, un mēs jau spēlēsim, jau jūnijā mēs spēlējam Ogrē, un tad pēc tam mēs spēlējam Lietuvā, un tad mēs spēlējam vēlreiz Lietuvā, un tad mēs spēlējam atpakaļ Rīgā, un tad mēs, man vēl kaut kas rakstīja epastis, aizmirs jau. Un šodien jūs spēlēsiet šeit Zaicavā. Jā, un šodien mēs esam šeit. Jo mums patīk šitais vestibils riktīgi. Un te ir sarkanais plakājs. Ramon rāda, kad es pat daudz runāju, kad jāsāk spēlēt. Tieši tā. Bet viņi sāk to vajadzēt. Pi. Thank you.
šajā svētku noskaņā. Mēs no jums atradamies, bet ne uz ilgu laiku. Iemācamies visi šo tekstu. Ba, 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 ba. Lai mēs koncertos jau varam visi dziedāt kopā. Jo mēs, latvieši, dziedātāji tauta, mums būs neliela dziesmu svētki katrā mūsu koncertā. Un visi dziedāsim internacionālo ba, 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 ba. Paldies jums liels par tik jaudīgu priekšnesumu un arī es iemācījos jau dziesmas vārdus. Nebija. Ideāli, ideāli. Mēs vienmēr esam zinājuši, ka gudras sievietes izcels Latviju gaismiņā. Paldies, lai jums lieliska diena un paldies, ka viesojāties šorīt pie mums. Zaļcelē.